Kā tu domā, Jāni, kura ir tā sabiedrības daļa Latvijā, kuri var dzīvot visbrīvāk, kuri var dzīvot un uzdzīvot? Kuri te ir? Nu, Marta, tie liekam ir uzņēmēji. Un, zini kā, mums visiem būtu labāk, ja Latvijā būtu vairāk uzņēmēju. Cilvēkiem tā domāšana ir tāda, ka aptuveni tā kā tas ir mans, es neko nedošu. Uzņēmēja darbība ir tas tāds jēdziens, ko grūti tā uzreiz saprast, ko tas tieši nozīmē. Svarīgi ir zināt to spēles noteikumus. Tas vēlns nav tik melns, kā viņa malē. No, kad tu sāc pakāpiņas iekšā, tad tā ā. Tas nav mērķis nopelnīt visu pasaules naudu. Meties iekšā dziļajā galā, un tad tur mācies un peldi, un tu arī iemācīsies viss, kas vajadzīs. Kādu labu darbu, vienkārši tu dod darbu citiem. Tas, man liekas, tas ir tas, ko viņi novēlē. Nu, un ļoti daudz mēs iesprūstam tenīs sagatavošanas tenīs posmos. Uzņēmējdarbība tas nav kaut kas, kas ir reiz milzīga kalna, atrodās kaut kas nezināms, nesaprotams. Čau, Armand. Nu, čau, čau. Čau, prieks to redzēt. Čau, no, prieks redzēt, jā. Prieks redzēties. Čau. Tas ir Jānis, viņš inkubātorā, viņa iepazinos. Viņš man konsultēja biznesā. Ok, ļoti patīkami. Tā šodien ir pakonsultēts. Tagad mēs ar Martu, tā teikt, pārbaudām Latvijas. Mēs mēram Latvijas uzņēmējdarbības pulsu. Ok, no cels mērķis. Base Motion dibinātājs un vadītājs Armands Plumbergs jau apmēram 20 gadus darbojas kino, mākslā un reklāmā. Bet pēdējo 4 gadu laikā viņš vārdu tiešā nozīmē pacēlies debesīs. Ar ko jūs nodarbojaties? Jautājums numur Nu, mēs nodarbojamies, ar ko mēs nodarbojamies? Ar droņošanu. Ar droņošanu, jā. Ar dronu šovu radīšanu. To, ko pēdējā laikā ir redzēts daudz pasaulē, kas lido, kas tas tās tie brīnumi debesīs. Un tad, principā, mēs veidojam to, ko arī redz debesīs, principā. Rīgā radītā drona horeogrāfija bijusi skatāma gan virs Formula 1 trases Monako, gan New Yorks debesīs, gan ASV skatītākās sporta pārraides Super Bowl laikā. Agrāk es nodarbojos ar datorgrafiku, ar 3D grafiku, veidojām grafiku filmām, reklāmām, un tad kaut kur 4 gadus apkaļ. Aptuveni kaut kā dažādu sakritību rezultātā sanāca, ka mēs pievērsāmies dronu šo izveidēju. Uzņēmums Base Motion dibināts 2020. Gadā. Šobrīd strādā 15 darbinieki. Apgrozījums 888 000 eiro. Eksportē uz Ameriku, Dienvidameriku, Austrāliju un Eiropas valstīm. Pirmo šovu mēs taisījām 2 mēnešus. Tas bija 50 dronu šovs. Tagad mēs tādu šovu taisām, cik dienas laikā varam uztaisīt tādu vienu šovu. Ātrāk, jā. Jūs no ar tik maz droniem jūs nemaz nestrādājat? Nu, strādājam. Godīgi, jā, mums tiešām tas ar tas. Ar vienu dronu var uztaisīt šovu? Mēs esam taisījuši, jā. Esam taisījuši ar vienu dronu šovu, bet tas diapazons ļoti plašs, jo, protams, mums ir daži klienti, kas ir klienti, kas lido 2000-4000 dronas debesīs, un ir klienti, vēl, protams, kur mēs sadarbojamies, kas lido 20 dronas. Armands ar dronu šoviem, jeb kā viņi ar kolēģiem paši saka, ar droņošanu, sāk nodarboties laikā, kad šī industrija bija tikko dzimusi. Tāpēc vispirms nācās klientiem skaidrot, ko šī jaunā lieta īsti nozīmē. Bija ļoti liels darbs ar klientiem par pārliecināšanu, ka viņiem tas drona šovs vajadzīgs, jo principā šovi bija tenī laikā arī ļoti dārgi, salīdzinoši ar salūtu, kas ir tas galvenais, kas nāc vietā. Un bija ļoti bieži bija, ka turpat sarunas, ka būs un beigās vienmēr klienti izvēlējās salūtu. Bet viss sākās ar to, ka Armands nejauši pamanīja uzņēmumu SPH Engineering vārdu, kurš bija radījis programmu drona šovu veidošanai. Izrādījās, ka arī tie ir rīdzinieki. Satikāmies, izrunājāmies un sapratām, ka mums ļoti būtu ļoti liederīgi turpināt iet kopā, principā paralēli, tālāk uz priekšu. Un tad, principā, viņi veidoja to programmatūru, un mēs tikām arī tā kā rekomendēti kā partneri, ja tiešām klientam nebija, kur to šovu staisīt, mēs bijām rekomendēti kā tieši studija, kas to drone show var arī uztaisīt. Mēs varam teikt, ka mēs esam, ja ne paši pieredzes bagātākie drone show taisītāji pasaulē, tad vieni no. Mēs nesen
nu, jau pāris 600 šoviem esam uztaisījuši par šito laiku. Arvien vairāk tie šovi sāk notikt, tā rezultātā arī tā kopējās izmaksas samazinās, un arvien vairāk tos dronus sāk taisīt, un tā rezultātā arī tā dronu pašu izmaksas ir viņam tendence samazināties. Es domāju, ka mēs palielinam iespējamību parādīties trakajiem māksliniekiem ar dronu. Tieši tā, ka mēs principā... piemēram bērndārs izlaidumā visiem būs tie drona šovi pēc kā 2-3 gadiem. Pilnīgi iespējams, salot vietās. Tie baloni, jālaiž hēlīmi. Bet tas uz to arī, es domāju, tas principā ir, jo principā tas jo mēs arī, jo paši mēs esam šovs taisījuši visdažādākiem klientiem. Man parasti uzņēmumi iedod kaut ko padarīt ražošanā. Kāds šoviņu uztaisīt? Mēs varam kaut kā sarunāt, ka es... Nu, te man reiz jautājums, es ļoti ceru, ka tas nenozīmē, ka es piespiežu kādu pogu un kaut kur... Jā, viss šeit ir, viss notiek iekšā ietvaros. Principā, nu šis ir variants to, ka mēs liekam vidē iekšā, bieži atkarībā tas atkarībā no, piemēram, no klienta un lokācijas. Un mums ļoti jāparāda ir, principā, kur tieši, kur attiecībā pret ēkām un vispār jau atradīsies tas mūsu šovs ir. Nu, tad mēs tagad taisam šādu vizualizāciju. Jā. Kas ir lielākais drona šovu ienaidnieks? Lietus vai? Varētu teikt sals, lietus un augstums. Nu, un, birokrātija. Ir bijuši varianti. Jā. Vējš un birokrātija. Vējš, sals un birokrātija, jā. Tu kā radošam cilvēkam, kas tev saista uzņēmējdarbībā? Kāpēc tu atrodies tagad tajā biznesa pusē? Tāpēc, ka tas ir jauns, tas man tieši ievilk iekšā. Tas jauns neizpītīs, tas kaut kas tāds, ko mēs principā dotajā brīdī paši veidojam to principā konceptu. Un tas, ka pēc gadiem tad skatīsies uz mums, kā tas ir. No, tas tieši tas izpētes process mums ļoti patīk, ka tas, ka mēs darām kaut ko tādu, kas līdz šim nav darīts. Pēc Covid laika, kad biznesu uz kādu laiku apstājās, drona šova atkal šobrīd ir super pieprasīta, un pērn Armanda uzņēmums knapi tika galā ar visiem pasūtījumiem. Ja klienti stāv rindā, domāt par pārdošanu nav ne laika, ne vajadzības. Tomēr no otras puses, ja par to nedomā vispār, vienbrīd var gadīties, ka klientu vairs nav. Tātad, lai neiekristu slazdā, kurā tev šausmīgi dēļ pārdošanas pūļu izmantošanas, šausmīgi sāk staigāt apgrozījums, tā doma būtu tāda, ka mēģināt palielināt ražošanas kapacitāti, lai tu varētu pielikt klāt pārdevēju. Nu, jo citādāk tā problēma būs tā, ka citādāk pārdevējs tev vienmēr skriezies par plecam un teiks, jūs jau tāpat nevarat saražot, kādu man jēgi pārdot. Tātad tā doma būtu tāda, ka tu palielini to kapacitāti, lai varētu nodarbināt vienu veselu. Tu neizdomāji skeilot to biznesu tādā ziņā, ka tev ir vienkārši viens šovs, ko tur visiem tur tirgot, vienkārši iekust kūkā? Ir tā dotajā brīdī, jo tu mums ir jaunajam māksliniecam Adar, mums strādā tagad tieši pie tādiem šoviem. Tieši arī sadarbībā ar mūsu to klientu SPH, mēs veidojam būtu tiks izveidots tāds tā kā jau strādā tāds online veikals, kurā principā ir tie klienti, kuriem ir... A, tu izvēlies dronu skaitu, ja? Jā, un tur varēs reiz principā var paši nopirkt to šovu template, šovu var nopirkt, varēs mainīt bez vizuālis, jo tas ir arī paralēlā lieta, ko mēs arī sākam nodarboties, mēs taisam arī atsevišķus vizuālis, kur tā kā Shutterstock variants, principā, kas ir paralēlā lieta, tas tiek veidota, mēs strādājam pie tāda, ka tev vizuāli principā un ir atsevišķa programma, ar kurā palīdzībā tu tos vizuālis var iegādāties un tu ievelc iekšā un pats uztaisīt. Biznesa izaugsme ir cieši saistīta arī ar vadītāju spēju daļu no savām atbildībām nodot citiem. Un tas ir krietni grūtāk, nekā var iedomāties. Jā, tev ir viegli daļģēt? Biļu ir sarežģīti, bet principā arī vienmēr, man liekas, tas ir ļoti atkarīgs arī atrast arī pareizos cilvēkus, bet arī to tā kā koks ar diviem galiem no vienas puses. Nu, bet tomēr ir tā grūti to atdot un to uzticēties, un es vēl joprojām nav tā, ka es esmu pilnīgi, es vēl tur rokus pulsa, un ir čeki, bet arvien tas paliek vieglāk un vieglāk principā. Kas tas ir uzņēmēja pastāst par to deleģēšanu? Kur ir tā problēma? Tā ir mūsu psiholoģija, ka mēs nevaram atdot. Jā, zini, kas tas ir? Tas liekas, ka es vislabāk varu izdarīt, vai nevar neviens man labāk. Es reizēm to sasaistu ar to, ka tev ir sedziņi, ko tu tamborē, piemēram. Un tā problēma ir tā, ka tev liekas, ka tam valdziņam tur jābūt šitā. Un tajā brīdī tev jau sajūta ir, ka viss strādā ar tavējo galvu tavā uzņēmumā, un tu nevar pieņemt to, ka pēkšņi tas valdziņš tur būs kaut kāds citādāks. Un tā ir tā problēma mums ar deleģēšanu, ka mums liekas, ka par mums jau labāk neviens nevar izdarīt. Un tad nu, ir ļoti sarežģīti domāt ar savu galvu, bet darīt ar citu rokām. Ar darbiniekiem ir viena ļoti svarīga lieta. Viss ir jāizrunā skaidri un precīzi, lai nepaliek noklusētu jautājumu, kas rada pārpratumus. Armanda uzņēmumā darbiniekiem ir liela brīvība. Var strādāt no mājām, naktīs, var nākt uz biroju, var nenākt. Galvenais, lai darbs būtu paveikts. Bieži uzķerās uz to, ka kaut ko pieņem.
neizrunājot. Un pēc tam tas aiziet ļoti ilgi, un beigās tad beigās aizdomāju šitā, aizdomāju tā, un viss. Un tad tur tā nesaskaņa beigās var rasties, jo investēts laiks tik daudz ir iekšā, un beigās neviens vairs negrib tur atkāpties no sava, ko kāds kā to saprats. Tāpēc ļoti būtiski jau saulaicīgi izrunāt visu, ko mēs darām. Un tad var visu, tad viss ir ok, principā. Tiem, kas aug lielāki, Armands iesaka ļoti uzmanīgi pārdomāt, kā jaunus darbiniekus saulēcīgi iesaistīt ikdienas saziņā ar klientiem, lai nepienāktu brīdis, kad aprunāties ar visiem gluži vienkārši vairs nevar paspēt. Kā domāju, kurš var būt uzņēmējs? Lielākā vai mazākā mērā, es domāju, jā. Tas, laikam, varbūt atkarīgs ir tikai no tā mēroga un tieši, ko tu dari. No. Varbūt, ka jebkurš var būt tur milzīgas korporācijas vadītājs vai tam līdzīgs, bet no palielam lieliski uzņēmēji mēs esam ikdienā tāpat. Mm-hmm. Tas ir daudz paralēlu darbu menedžēšana, paralēlās lietas, tev plānošana, viss tas pārējais. No, tas ir vairākā vai mazākā mērā, jā, protams. Mm-hmm. No. Man patīk šis salīdzinājums, ka īstenībā mēs ikdienā jau visi esam uzņēmēji. Nu jā, tieši tā. No, tā kā, tur tikai nāk vēl kaut kāds faktors klāt mazliet tur un mm-hmm. viss. No, mazliet, kāpēc bet... cilvēki baidās no uzņēmējdarbības, kā tev liekas Latvijā? Es domāju, ka tas ir, es nezinu, baidās varbūt, bet varbūt ka tas variants, ka tiešām varbūt tieši tas uzņēmējdarbība ir tas tāds jēdziens, ko grūti tā uzreiz saprast, ko tas tieši nozīmē. Tas vēlns nav tik melns, kā viņa malē. No, kad tu sāc pakāpeniski iekšā, tad un tas saprot, tas vispār diezgan tomēr īzī no vienas puses ir to saprast. Galvenais tikai zināt, ko tu gribi darīt. Kādu padomu tu varētu dot jauniem uzņēmējiem, vispār par uzņēmējdarību? Ko tu esi sapratis šajos visos gados, ka tu esi nodarbojies ar biznesu? Vienkārši dari, un viss tas laikam visdrīzākais. Mācies darot, principā. Nevajag gaidīt īsto momentu, un kad tūlītās vēl tad būs, un tūlītās sagatavošos, un tad vēl mazliet, un tad vēl, no tad nākošana daļa toči. Kad tad būs tā īstā dzīve, jā? Un tad tā īstā sāksies, kā saka. Kā viens ļoti labi teikt, ka ir, rītdien tā ir tā diena, tas laiks, kur ir vienkārši neierobežots brīvs laiks, un viss tas pārējais, un ka visi varēs izdarīt. Tāpēc, vienmēr to svarīgāk tomēr taisīt to lecienu un lekt. Un ļoti daudz mēs iesprūstam sagatavošanas posmos, ka tūlītās būs tas vēl vajadzīgs, un šis vēl vajadzīgs, un tā. Man vispār reizēm liekas, ka cilvēks pats sev būvē šķēršļus, ne? Nu, tā varētu arī būt. Es vēl tikai drusku iemācīšos. Es tikai vēl drusku pietaubīšu. Es vēl nedaudz kaut ko. Nu, tā ir tāds, laikam, tas trendīgs vārds ir pašsabotāža, saucās. Jā. Kādai jābūt motivācijai? Motivācijai jābūt naudai vai kaut kam citam? O, es domāju, noteikti kaut kam citam. Ar naudu vien tu, nezinu, tā laikam neizbrauks. Nu, protams, dažreiz ir, var kaut ko izdarīt tīri, tā kā, nu, kaut kādu, nezinu, tur īsts kaut kāds projekts tīri, lai kaut ko nopelnītu tā, bet es domāju, tas diez vai tāds ļoti ilgstošs, dzīvot spējīgs koncepts ir, ka es tikai kaut ko daru naudas pēc. Es nezinu, kādam tas strādā, bet man personīgi es nezinu. Nu, tomēr, tos, cik ilgi tu tos cipariņus liks kopā. Man liekas, ka tagad nav bijis labāks periods, kad lidot debesīs un sapņot un kaut ko ar to darīt kā tagad, principā, es domāju. Nu, tāpēc uz priekšu, nu, reāli tiešām, ja ir un visu, nu, nesanāks mēģina nākošreiz. Nu, kaut kā tam līdzīgi, no to arī iemācīsies. Sveicināti, čau, Marta. Prieks tev redzēt. Dien. Jānis. Jānis ir biznesa konsultants, viņš ir stratēģis. Kaut ko izstāstīs mums, pamācīs. Jā, mēs šodien kaut ko uzzināsim. Jā, un no viņa izvilksim kādas lapana informācijas. Nu, mēģiniet. Kā? Citreiz labi, kad ir skats no malas, jo zinu, kā dzīvo kādā savā rutīnā, un tad, nu, tad skats atnāk. Tas ir tas, ko klientiem es laiku saku. Skats no malas nekad nav kaitējis. Jā. Tā ir. Šo tavas darīšanas sezonu noslēdzam ar stāstu par Latvijā ražotu kafiju. Produkts, ar kuru ir pilni veikali plaukti, un arī kafejnīca taču mums netrūkst, un tomēr. Uzņēmuma Kalvi kofī dibinātāji Gata Zēmans un Raimonds Selga ir pierādījuši, ka pat tik piesātinātā tirgū var izveidot sekmīgu biznesu. Viņi dara visu – grauzdē, maļ un fasē kafiju, pārdod to birojiem un arī paši savās kafejnīcās. Pastāstīja, kāds ir Kalvas stāsts? Sākām uzņēmumu dibinājām 17. Gadā, bet, nu, kā mēs sākam no skapja, iznācām 19. Gadā. Un doma bija par savu grauzētavu, jo redzējām, ka speciālitī kafiju var pasniegt bišķi citādāk, nevis kā nišas produktu, bet viņu padarīt daudz pieejamāku. Mm-hmm.
nu, tā savu draugu un partneri Raimondu un vēl vienu puisi Jānis, kas mums ir dizainers. Es domāju, ka jātaisa savu grauzētavu. Un tad 90. Gadā sapratām, ka gribam arī parādīt saviem potenciāli B2B klientiem, kā mēs redzam, kādam jābūt specialty coffee shopam. Uz attaisām pirmo kafejnīcu, viņu ļoti veiksmīgi aizgājām. Tagad mums ir 4 kafejnīcas Latvijā un viena Vācijā. Kalve Coffee. Dibināts 2017. Gadā. Šobrīd strādā 48 darbinieki. Apgrozījums 2,5 miljonu eiro 2023. Gadā. Eksportēja uz Igauniju, pērn atvēra savu kafejnīcu Vācijā. Tik mēs dibinājam uzņēmumu. Mēs pirms zinājām nosaukumu, mēs skaidri definējām, kas ir tās mūsu vērtības un kāpēc. Jā. Un tad vienkārši meklējām kaut kādu vārdu, kurš daļēji asociējās šīm vērtībām. Un viena meitene izdomā, kalva, super, super labs vārds. Un arī, kā mēs mēdēju to kalva metālu, tev ir temperatūra, tev izējām atrāls, un tu kaut ko rādi. Mums līdzīgi, kad ir zaļā kafija, augsta temperatūra, mēs viņu grauzējam un tad rodās. Cik ko es biju domājis visu laiku? Nu, es neko nezināju par to nosaukumu. Es domāju, ka tas ir kaut kā Džeks Kalvis, kas to ir izdomājis. Man ir bijis tā, ka man nosauc pa Kalvi. Ja? Čau Kalvi. Bet, kas interesanti, tas nāk tās tendences, tā kā skaidrs, kas nāk nekā no Skandināvijas, bet kad arvien vairāk cilvēki izmanto nu, tur sezonālu, varbūt arī tādas tur piedāvājumus taisā mazākus, bet nu, kas atbilst tādam sezonalitātei. Ja. Un nevis tur visu laiku vest no visu kaut kurienes citurienes, jo varbūt tas īsmā pat nav loģiski un ilgspējīgi, nu, kad varbūt pastāmies, ko tam mēs paši varam uztaisīt. Bija šī vairāk kod radoši un pieliekam un... Bet kafiju mēs nevaram izdarīt. Es tikai gribēju teikt, vai kafijas nozare var izcelties ar radošumu mūsdienās? Es domāju, ka jā, kad radošums jau ir tāds nebeidzama enerģija, kas ir visu laiku, ir, nu, kas tā kā dzen to dzīves priekšu un arī attīstību, man liekas. Bez radošuma nekādīgi, jā. Izrādās, ka lielākie kafijas dzērāji pasaulē ir Somi. Latvieši patērē apmēram 3 reizes mazāk, vidēji 3 līdz 4 kilogramus kafijas uz vienu cilvēku. Atbildot uz šo tirgus pieprasījumu, uzņēmums Kalve ir ievācies jaunās ražošanas telpās, tepat Pierīgā. Laipnība lūgta Jaunmārupē. Šitā ir jums ražotne, ja? Jā, tur mēs grauzējam kafiju. Tur kāds ir vēl? Raimonds dzīvo, jā. Raimonds ir galvenais šeit, galvenais kafijas meistars. Ar ko mēs sākām šo kafijas ceļojumu un... Sveiki! Čau, Raimund! Čau! Sveiki! Čau, Raimund! Jānis! Raimunds! Prieks iepazīties! Raimunds! Ļoti patīk! Čau, Raimunds! Sveiks, Gati! Jāpiezīm, ka mēs sākām viens ir virtuvē, bija pirmie mēģinājumi, tad nākamais bija tādā tā kā garažā. Es atceros, ka nāc pirmie klienti bija tāda bišķī tā kā kauns, nu, kad tā vieta tur tāda, zini, nu, nevarējām atļauties kaut kādas tur telpas, un tad viens draugs man teica, zini, Gati, nestraucies, labāk ir sākt garažā nekā beigt garažā. Jā, tā kā tas arī bija tāds tā kā, okay, fu, nomierināju. No garāžas viņi ir tikuši krietni tālu. Un uzņēmumam augot, kā partnerus piesaistījuši vēl divus dombiedrus, kas ir labs veids biznesa attīstīšanai laikā, kad nav tik daudz resursu, lai algot vadošus darbiniekus. Bet tad tu esi vairāk kā uz pārdošanu, tu esi ražošana, ja? Jā, nu mums ir sadalīstās atbildības ir tā, ka Gatis ir, teiksim, frontmans, un es esmu backstage, jā, un restīvi tā apmēram kaut kā noteikti, un līdz ar to, jā, tā kā Gatis paļaujas uz manu kafijas kompetence, tā es arī paļaujos uz viņa, teiksim, tā pārvaldības spējām un darba organizēšanas spējām un uzņēmuma vadības tādu virzību. Tā kā, jums ir vēl kāds, kas ir par mārketingu atbildīgs, vai jūs esat tomēr divi tā īpašnieki? Nē, mēs kopā esam četri. Nu, viens ir nomainījies, ka tur vajadzēja Altumā kaut kādu atbalstu piešpris, tad nācās paņemt, un šobrīd arī viņš tādā, kā tās, tā kā finansu daļā atbalsts, bet ir arī partners, kurš taisa visus dizainus, un arī sākumā mums naudas nebija, mēs nevarējām atļauties, un tad skaidrs, ka aicinājām viņu kā partneri, un vispār nenožēlojam, un esam ļoti priecīgi. Bet tas ir variants, vai ne, ka tu sākumā, ka tu no naudas, tu var ņemt partneri, kaut kādi cilvēki, kas ar savu darbu, tu kā to ieguldījumu veids. Es būtu daudz priecīgāks, ja tā būtu biežāk, jo tas ir pilnīgi normāli sākumā piedāvāt cilvēkam partnerību, jo tāpēc, kad visi kopā ieguldās uzņēmuma sākotnējā attīstībā. Ne? Nu, bet pie mums kaut kāds ir dīvaini, tāda, cilvēkiem tā domāšana ir tāda, kad aptuveni tā kā, tas ir mans, es neko nedošu. Un tad ir tā, ka tas tā kā suns uz sienu kaudas, vai ne man, nekādam citam. Un, nu. Nu, tā labā ziņa ir tas, ka mums ar Gati un arī pārējiem kolēģiem iesaistoties, mums jau dibinot uzņēmumu, tas skatījums bija tāds ilgtermiņa. Mums nav mērķis nopelnīt visu pasaules naudu, mums ir svarīgākais radīt kaut ko
kas ir tāds paliekošs, kas ir tiešām balstīts labās vērtībās, un nu, lai arī cik varbūt to ir naivi teikt, uzlabot tomēr tās cilvēku ikdienas dzīves. Kā jums liekas, Latvijā viegli uztaisīt ir uzņēmumu un vispār būt uzņēmējiem? No tādā, nu, viedokļa, kā to tā kā instancēs valsts izdarīt? Jā, nu vispār būt šeit kāda jums tā video. Nu, es tiem, kas saka, ka visi slikti, iesaka aizbraukt uz, piemēram, uz Vāciju atvērtas uzņēmumu. Jā. Tu esi apcīts, ka, nē, īstenībā pie mums ir baigi forši. Nu, zin kā, vienmēr tas tāds, man liekas, tāds katrai valstī normālī, tas ir tāds sporta veids, ķengāt un valdību tā tā, bet iespējas ir, skaidrs ir maz tirgus, skaidrs, ka mēs gribētu, lai tu samazinātu nodokļus kaut kur, nu, bet nav tik traki. Kas ir svarīgākais attiecībās ar darbiniekiem, ko es varētu dot kādu padomu? Nu, man liekas, ka svarīgi ir zināt to spēles noteikumus, nu, lai arī kāds darbinieks zina, ko no viņa sagaida. Un pie mums nāk tādi strādāt, kam tiešām tā kafija patīk, ka mēs varam arī dot kaut kādas izaugsmas iespējas. Nu, piemēram, tagad Raimonds ikdienā nestrādā, resī negraudzē kafiju, un mums ir viena meitene no Ukrainas Alīna, kura sāk kā barista kafeīnicā, un tagad, principā, viņa ir grauzdētāja. Nu, kad arī tādā uzņēmumā kā mēs varam tā kā iedot to izaugsmas iespēju. Pēdējos gados visapkārt skan tāds modīgs, bet jau gana nodrilēts vārds – ilgtspēja. Par to daudz runā, bet krietni mazāk dara. Gatis un Raimonds jau kopš savu biznesa sākumu ir strādājuši atbilstoši šim jēdzienam, sākot jau ar kafijas iepirkumiem un beidzot ar tās iepakošanu. Viņi ir saņēmuši īpaši augstu novērtējumu B Corp certifikātu, ko var saukt par zelta standartu ilgtspējas jomā. Mums ir ļoti kvalitatīvs servis, viņš ir konsekvents, un arī kafijas garš mums ir konsekventa, un arī tā mūsu darbības princips ir tas, ka mēs turpinām strādāt pie tā, lai ja ne šodien, ja ne rīt, tad varbūt pēc nedēļas vai pēc mēneša kādam būs interesants pie mums iegriezties un nobaudīt kafiju, un tad, kad tas ir izdarīts, mūsu tālākie soļi ir vienkārši nelikt šim kafijas baudītājiem vilties. Uzņēmumi, kas orientējās uz kvalitāti, jums ar vārdu cenošanu būtu jāsaprot nevis cenas mazināšana, bet vērtības palielināšana par esošo cenu. Tā ir tā svarīga lieta, ko ņemt vērā. Tātad tu nekad nedod pa puscenu, bet tu vari iedot divas pa vienu cenu. Tātad to puscenu tu varbūt ievilinās vairāk cilvēkus, bet tu nogriezīsi sev nozaru zīmola vērtību. Kamēr, ja tu piemetīsi kaut ko klāt, tajā brīdī zīmola vērtība tev necieš, tu vienkārši es izmantoju papildus cenošanas pamudinājumu, lai tu cilvēku pārliecinātu iegādāties. Tāpēc kā kambarīs atbrīvojās un iznāk tīta gāzārā. Jā, ļoti labi. Jā, resītā kafijas pupiņa ir tā kā tāds mazs konteinerīs, kurš transportē šo starumās. Tad kafiju samēt uzreiz jūt to smaržu un īsmā tā ir tā garša. Kafija mums šķiet kaut kas pazīstams un nemainīgs. Tomēr arī šajā industrijā notiek pārmaiņas un inovācijas process. Un par vienu no grūtākajiem uzdevumiem kļūst panākt nemainīgi augstu kvalitātes līmeni. Skaidrs, ka mums ir jāseko līdzi, teiksim tā, tādām tirgus tendencēm pasaules līmenī, un tad jāspēj arī jāpielāgojas šeit uz vietas, bet nu, lielākoties tā inovācija mums ir saistīta ar nu, pašu zaļās kafijas izvēle. Šobrīd vislielākās inovācijas notiek tieši farmās, tieši ražotāju valstīs, jo viņi tur eksperimentē ar dažādiem raugiem, ar dažādiem pārstrādes procesiem un tamlīdzīgi, un tā inovācija vislielākā notiek tur. Mums viņu vienkārši jāspēj adaptēt šeit. Mums ir jāsagrauzdē tā kafija tā, lai šo te ieguldīto darbu varētu izcelt un tad nogādāt gala kafijas baudītājiem. Jā. Nu nekas, tā būs tev kafija. Tā būs jā. Man. Jā. Tad tā problēma ir tā, ka nozarēs, kurās notiek diezgan lieli eksperimenti, iekrīt mazie uzņēmēji, kuriem ir sarežģīti nu, kvalitātes vadības procesi. Tāpēc ka tas, ka notiek visu laiku jauninājums, jūs klasiskiem zīmoliem nestrādā par labu, vai ne? Jo tāpēc, ka jums viss sarežģīti noturēt to garšu vienādu, vai jums ir kaut kādā veidā iestrādāt metodu, kā jūs varat pārliecināties par kvalitātes nemainīgumu? Jā, mums ir diezgan, nu, teiksim tā, tas bija īstenībā viens no tādiem pirmajiem cimdiem, kurus mums ar Gati met, nu, tā kā teica, nu, jūs mazais ražotājs, jums noteikti raukšā lejā tā kvalitāte. Un īstenībā tas pārmetums bija daļai pamatots, jo, nu, nereti industrijā tā bija līdzinājā pieredze. Savukārt tas, ko mēs gribējām parādīt, ir tas, ka nē, mēs varam smelties
šīs te idejas un procesus no būtībā lieliem komerciāliem ražotājiem, jo lieliem komerciāliem ražotājiem lai vai kas viņiem kvalitātes kontroli ir atstrādāt, jo viņiem tas ir nenormāli svarīgi. Un mums arī tas ir svarīgi, un tāpēc jā, mums ir vairāk kvalitātes kontrolas mehānismi, krāsas mērījumi, svars ir pielāgots profilam, arī sensorā kvalitāte, visas partijas tiek nogaršotas. Mēs saldējam kafiju uz 3 mēnešiem, lai varētu viņu pagaršot 3 mēnešus apakaļ. Nu, vairāk šie te kvalitātes kontrolas procesi, kas mums ļauj šo konsekventi noturēt. Tas ceļš no mazu uzņēmēju uz lielu uzņēmēju nav kvalitātē, bet ir konsekvence. Jā. Kā domā, visi cilvēki var būt uzņēmēji? Es domāju, jā, bet jautājums ir veiksmīgi. Tāda laba atbilde, ne? Es saku visi, bet jautājums ir kādā izmērā un kādā nozarē, bet tas ir drusku līdzīgi. Es par saku, jā. Ja es varu būt uzņēmēji, tad jebkurš var, tiešām. Gata un Raimonds stāsts caurreiz pierāda. Dari to, kas tevi interesē. Dari to aizrautīgi no sirds un esi bez bažām. Tev izdosies. Es arī šos divos gados esam sapratuši to, ka pietrūkst cilvēkiem nedaudz tāda kaut saka, bieži vien pat pašapliecinājumu. Nu, tā kā, ka viss ir kārtībā. Uzņēmējdarbība tas nav kaut kas, kas ir aiz milzīga kalna, atrodas kaut kas nezināms, nesaprotams. Rekur izrādās var sākt ar kaut ko nedaudz, vai ne? Palēnām izaudzēs vien lielāks. Jā. Tā nav raķešu zinātne. Burtiski. Tā nav raķešu zinātne. Man tas pārsteigums bija to, ka tas nav nekas apkaunojošs. Man viss bērnība likās, ka tas ir nekas apkaunojošs, ka tur kaut kas jāpārdod, vai kaut grājiet, stāvēt puķu tirdziņā un pirgot puķus vai kaut kas. Nu, kaut kas tā kā ļoti nepareizi tā domāšana. Un, kas paliks arī, ka Latvijā cilvēki maina to domāšanu, ka tas jā, nav, jā. Tas ir forši īstenībā, ka tu dari kaut ko forši. Tirgoties ir forši. Jā. Tā, jā, nu šajā brīdī, man liekas, ir arī svarīgi, nu, tas, ko mēs sākām runāt, ka ir tas dombiedrs vai dombiedri vai kaut kāda cilvēka grupa, jo tad neesi tā kā viens tādā nepārliecībā. Viens no cīnītājs bieži. Darīt šo, nedarīt šo, un tā. Man liekas, arī baigi bieži tā, kad skolā, kad ir izlaidums, skolotājs saka, nu, galvenais, lai jūs visi atrastu labu darbu. Jā, tas vēl ir tik nepareizi īstenībā. Kādu labu darbu, vienkārši tu dod darbu citiem. Tas, man liekas, tas ir tas, ko viņi novēlēt. Jā. Man tāda misijas sajūta ir radusies pēdējo 5-10 gadu laikā. Ka mazais vidējais uzņēmējs ir tas, uz ko ir jāvērš viss fokus. Jo tāpēc, ka lielais viņš pats izdzīvos, viņam jau nekas nekaiš vairāk. Viss atbalsts, viss uzmanība, vai ne? Arī viss atzinība ir īstenībā jāvelta tieši šiem mazajiem vidējiem. Mēs visu laiku redzot materiālus, reklāmas un pirktos bannerus un vispārējo, un sociālo mediju komunikāciju redzot tikai kontekstā ar lieliem zīmoliem, mums veidojas maldīgs priekšstats, ka lielie zīmoli ir tie, kas ir nu, tā kā galvenie ekonomikas virzītāji. Mm. Tā galīgi nav. Tas tie ir vienkārši tie, kuriem ir nauda samaksāta reklāma. Tā ļoti svarīgā lieta ir, ko mēs arī mēģinām, ir izgaismot visus. Un iedrošināt. Jo būs vairāk uzņēmēji Latvijā, jo mums visiem būs foršāk. Tā ir viena lieta, ko es tev esmu iemācīts. Jā, visiem būs foršāk dzīve. Tā kā, mēs vajag visiem būt drosmīgiem. Jā, lai to. Jā. Burvīgi.